Šis projekts mīnus. Man ir pienākušas ziņas par to, kā tiek atspoguļots projekts mīnus medijos, no mediju puses. Un man bija pārsteigums uzzinot to, ka projekts mīnus atklāti un bezkaunīgi tiek boikotēts, tiek ignorēts, projekts mīnus cenšas apklusināt. Neviens radio neatskaņo nevienu sēriju. Neviena televīzija nav uztaisījusi sižetu par to, kas ir projekts mīnus. Un, manuprāt, mūsu valstī, kurā viedokli apklusināt nedrīkst, tas ir manu cilvēku tiesību pārkāpums. Un šī ir ļoti skumja diena. Mēs esam 26. Projekts mīnus dienā. Un man ir jālas tādas lietas savā e-pastā. Es nezinu, ko man iesākt. Tas godvārds nepalīdz šajā brīdī, kad ir palicis tik maz. Šīs dienas beats saucas Kolibrī Putins 2.